Re, viss ēters ir te! Turpinoties Krievijas iebrukumam Ukrainā un arvien pieaugot ukraiņu bēgļu skaitam Latvijai, līdzīgi kā Igaunijai būtu uz laiku jāievieš robežu kontrole uz sauzemes robežām ar kaimiņu valstīm, lai varētu efektīvāk organizēt bēgļu plūsmas un līdz ar to arī koordinētu mērtiecīgu palīdzības sniegšanu. Tā uzskata Saeimas opozīcijā esošā Zaļo un Zemnieku savienība. Partijas Saeimas deputātu Nacionālās drošības komisijas priekšsēdētāju Mārku Čīnski šorīt esam aicinājuši uz sarunu. Labrīt. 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 Ja nu kara darbība Ukrainā turpinās jau tiešām 3 nedēļas 21. Dienu, vērtējot Latvijas drošību, šobrīd kas ir tas mūsu drošības garants, jo tomēr no iedzīvotāju vidū ir vērojama tāda zināma neziņa, satraukums? Neapšaubām, tas ir, tā ir Latvijas izvēle, kas tika jau izdarīta NATO. Mēs neesam kaut kādā tādā kā situācijā kā Ukraina. Ja Ukraina prasa nosegt debesis joprojām, tas nozīmē NATO spēki, kas jebkuru iznīcina lidmašīnu, kas parādās virs Ukrainas. NATO gadījumā mums tas ir pilnīgi droši, tas ir kā nu, savādāk nevar būt, tāpēc mēs jūtamies pasargāti un tas, ko mums šobrīd arī ir jādara, mēs varam tikai identificēt savus šaurās vietas un vienkārši prognozējot, ka pat beidzoties šim karam situācija reģionā tik droši vistuvākā laikā visticamāk nebūs, tāpēc mums tas ir vienkārši jāizmanto gan stiprinot savus spēkus, kas arī šobrīd tiek darīts, tiek vests sarunas ar ASV par zinām pastiprinājumu drošībai, gan, protams, skatoties iekšpolitiski, tas nozīmē civilās aizsardzības sakarā, līdzīgi kā to izdarīja Somija, jau mācoties no otrā pasaules kara. Ja mēs jau sarunas sākumā pieminējām Zaļo Zemnieku savienības pozīciju, ka Latvijā būtu uz laiku jāievieš robežu kontroles sauzemes robežām ar kaimiņu valstīm. Tas nozīmē robežu kontroli ar Igauniju Lietuvu arī uzticībā. Nē, nepārprotat. Praktiski tas nozīmē, ka tu nevis kaut kāda kratīšana vai rindas vai viss, bet vienkārši katra mašīna, kas brauc pāri, tiktu nofiksētu un iespējams kādam arī paprasīt dokumentu. Vienkārši tādā ziņā mēs tiktu pie tādas drošības sajūtas un sapratnes, cik mums brauc iekšā ne tikai bēgļi no Ukrainas, bet arī nu, trešās pasaules, tā teikt, cilvēki jeb šobrīd no Krievijas arī. Es nesaku, ka no Krievijas var braukt kaut kādi tikai kādi sliktie cilvēki. Nu, tur jau ir arī režīma disidenti, protams, tomēr galu galā. Bet tā būtu arī lielāka saprata. Šobrīd arī Latvijā pietiekoši daudz ierodas caur Somiju. Un faktiski tas signāls no mūsu puses ir aicinājums vismaz izskatīt, vai nevajadzētu pastiprināt šo te kontroli, lai vismaz mēs pilnīgi būtu pārvaldīti situāciju, kas mums iekšēnē nobrauc. Drošības dienas gan šobrīd ar to arī nodarbojas. Viņi to dara un ļoti labi pārzina iekš, bet tas nav uz visām robežām. Tiesa, robežu kontroli noteikti nozīmētu, ka nu, tad vēl vairāk robežu sargi ir jānosūta darbā uz turien. Tā pašā laikā robežu sargiem joprojām nu, gana darba ir pie Baltkrievijas robežas. Kā jau teicu, tā nav domāts un nekādā gadījumā tā nav klasiskā robeža atjaunošana. Tā ir vienkārši pastiprināšana. Igaunija to jau ir izdarījusi un faktiski arī mums šie ceļi būtu mazliet vairāk jāuzrauc. Vēl runājot konkrēti par austrumu robežas stiprināšanu, par austrumu robežas izbūvi, šobrīd tur valsts nieksmē īpašam izsludinājuši jaunu cenu aptauju, iepriekšējais pretendents šobrīd sankciju dēļ nevar veikt šo darbu. Kā jums ir, vai jums ir pārliecība, ka austrumu robežas izbūve notiks paredzētajā laikā? Nu, jautājums ir, kā beigsies šīs te sarunas un vai valdība nenobīsies no kaut kā, jo tas, ko prasa būvētājs tāpat kā šobrīd, starp citu, visi, kam ir kaut kādi iesākti projekti, zinot ekonomiskās situācijas neskaidrību nākotnē, viņi prasa ielikt punktu par indeksāciju. Ja gadījumā, kā metālam šobrīd ir cena augusts un viss, un man šķiet, ka šobrīd valdībai pat īsti nevajadzētu par to diskutēt, un tas ir jādara, bet jo vēl apstādināt izbūvi, kas jau tā ir nokavēta jau pa gadiem, nevis pa mēnešiem, nu, tas, man liekas, ir bezatbildīgi. Protams, kritiski svarīgs jautājums Latvijas drošībā šobrīd. Protams.
Jā, nu, bet karš Ukrainā, diemžēl, ir līdz mums pavisam citādāk paskatīties to, cik mēs paši esam gatavi nu, tādai iespējamai potenciālai X stundai. Un runa, protams, ir arī par pašvaldību civilās aizsardzības plāniem. Aizsardzības ministrs publiski izteicies, ka jānotrauš putekļi. Jūsu rīcībā kā Nacionālās drošības komisijas vadītājiem, kāda informācija ir? Kāda mums ir civilās aizsardzības gatavība Latvijā? Nu, šajā brīdī... Būšu godīgs ar grūtībām atšifrēju, kurš par to atbild tādā nu, praktiskā izpildījumā. Jā, mēs varam lasīt likumu, kas ir tā uzrakstīts, kur ir kādam loma, bet tas, kas trūks ne tikai civilā aizsardzībā, bet tai pašā jautājumā arī par bēgļu uzņemšanu, tas ir un tāds zināms haoss un koordinācijas trūkums tai visā procesā, jo manā skatījumā noteikti jābūt vienam, ar ko var runāt par katru no šīm te jomām. Šobrīd šīs situācijas pārvaldība un atgādina, cik katram ir pašam savu iniciatīvu, tik viņš arī uzņemās kaut kā. Nu, tas pats attiecas arī uz ministriem, kas daži ir redzami, daži nav redzami. Kas varētu būt tas viens, kas runā, Jā. Kas koordinē? Jā, tieši tā. Un tam jābūt kaut vai, protams, ka pašvaldībām ir lielāka loma un viņām vēl lielāk ir jādod, bet vienalga tam ir jābūt vienā vienotā ķēdē visai tai informācijai. Un mums ir jāzina viens, šobrīd es varu nosaukt VUGD, nu, ugunsdzēšanas glābšanas, bet ar kur runāt, kurš politiskā līmenī tas ir valdībā, nu, teorētiski iekšliet ministrs, bet pamēģinat kādu jautājumu saprast, jo tad ir atkal, nu, resorisam sit cauri visās jomās, un tas ir tas, kas traucē saprast visu un labi nokoordinēt. Un man šeit arī pašvaldību ministram vajadzētu būt šobrīd jau pirmajās rindās, kas tad, nu, uzņems to, bet nu, tur ir vairāk pašvaldības savienības jautājums, tur katra pašvaldības atšķirās. Nu, tāda... Jā, tas ir kritiski būtisks problēmas, kas tagad ir iezīmējušās. Jā, mēs vakar tieši tāpēc arī pirms šī jautājuma es jau teicu, ja mēs neizmantosim to, kas tagad nāk ārā, lai sakārtot priekšdienām, mēs vienkārši būsim lūzeri. Kara darbība Ukrainā, protams, ietekmē arī pārtikas cenas, degvielas cenas, energoresursu cenas, tiešām dzīvojam tajā laikā, kad visas cenas aug. Kā jūs teiktu, varbūt šobrīd runājot konkrēti par degvielas cenām, varbūt jāklāvē pie degvielas tirgotājas sirdsapziņas, varbūt nepalielināt šīs cenas, piebildīšu, ka konkurences padoma plāno sākt tirgus uzraudzību un brīdina degvielas tirgotājas mākslīgi nepalielināt cenas. Jums ir tādas, nu, indikācijas, ka tiešām šīs cenas mākslīgi tiek palielinātas. Mēs apskatāmies naftas cenas biržā un degvielas cenas, un tur, zinām, neatbilstība ir, kas liek domāt, ka uzņēmēji nedaudz izmanto kaut kādas rezervas nākotnēji peņas krāšanai, lai pēc tam. Tāpēc dabiski, ka ar viņiem ir jārunā tāpat kā attiecībā uz tām nozarēm, kas noteikti sastapsies ar krīzi, šobrīd ir jābūt ļoti lielam dialogam un saprast, kur vajag palīdzēt, jo bieži vien, starp citu, tā palīdzība nav tikai naudiska. Naudiski ir iespējams, naudiski ir tad, ja patiešām kāds slīkst vai ir grūti iedzīvotājiem šajā gadījumā, atvieglot kādas procedūras, veicināt biznesa vidi tiem, kam ir grūti, noņemt šķēršus, jo cik bieži nāks dzirdēt, ka tā vietā, lai palīdzēt, atnāk trīs kontroles, piemēram. Tai brīdī, kad tev ir jādomā gan par bēgļu uzņemšanu, tev jādomā par to, lai biznesa izdzīvot, jo atšķirībā no Covid krīzes tādas kur cieta pakalpojumu sniedzēji, neapšaubām lielākie cietēja viesnīcas, turisms un pakalpojumu sfēras restorāni, tad šeit ir jābūt, šeit ir savādāk, šeit ir lielie ražotāji, kas patiesībā Latvijas nauda rada. Ar viņiem ir jāsēž dienā pie galda un jāskatās, kur var kā palīdzēt, tas ir šobrīd pilnīgi neatņemams uzdevums. Jā, nu un vēl sarunas noslēgumā, 16. marts šodien diena, kad pieminām leģionārus, un nu, gadu gadiem, diemžēl, ir bijis tā, ka mazākas, lielākas, bet provokācija mēģinājumi ir bijuši dažādi. Tiesa jāpiebilst, ka šogad tie tradicionālie protestu rīkotāji pret gājienu ir pateikuši, labi, mēs neapstrīdēsim tiesas lēmumu, kas neļauj mums mūsu protestu akciju īstenot. Bet vai Nacionālās drošības komisijas rīcībā ir informācija par kādām potenciālām provokācijām? Tādas informācijas nav, jo katrā ziņā pārunas
drošības dienests ir veicis pilnīgi ar visiem. Un manā skatījumā jau, kamēr Ukrainā ir karš, būtu bijis jāizslēdz abi pasākumi, gan 16. marts, gan 9. maijs, jo mums ir karas situācija. Nu, kā šodien risināsies tomēr, un vai būs kādi provokātori, un, nu, tas šobrīd jau ir par vēlu spiests, bet izdarīts ir viss maksimālais, ko nu varēja ieteikt. Jautājums ir labi, tos gājiens viens ir, bet jautājums ir, kā rīkosies tie, kas grib provokācijas, vai arī tie, kas iespējams grib eskalēt kaut ko. Tāpēc pilna uzraudzība šodien, un to mēs redzēsim rīt. Jo atspoguļojums tajās mel televīzijās Maskavā būs šākā tāds. Skaidrs, ka propaganda to izmantos. No tā mēs neizbēgsim, bet vai būs ko rādīt, un mums ir jādara viss, lai nav ko rādīt. 9. maijs jūs pats pieminējāt, vēl gan ir kāds laiks, bet tomēr nepārāk tālu. Es domāju, ka lielākā daļa iedzīvotāji pilnīgi saprast, ja teiksim, sākot no otras puses, es neuzskatu, ka šobrīd ir īstais laiks vispār diskutēt, ko ar viņu darīt. Mēs ar to paspēsim tad, kad karš beigsies un situācija normalizēsies, bet tai pašā laikā būtu tikai normāli. Un domāju, ka liels atbalsts tam būtu, ja kamēr ir karš, mēs slēdzam šādas te pasākumus un faktiski atturamies. No, esat ar parlamenta biedriem no Saskaņas par to varbūt runājuši? Nē, es runāju ar... Domājat, parunāt? Ne, vienu. Nu, jā, jūs tā sakāt.